Par mūsu dabas un augu valsts vērtību saglabāšanu rūpējas neviens vien Latvijas zemnieks un lauksaimnieks. Jaunpiebalgā satiekam Guntaru Dolmani, kura sirds lieta jau vairākus gadu desmitus ir dabiskas, līdzsvarotas vides saglabāšana ekoloģiskajā saimniecībā Lielkrūzes. Mēs, piemēram, savās pļavās tādu pakāpenes to ganīšanu organizējam. Un tad, kad agri pavasarī tie pļava noganīta, ja, tad izrādās, ka tā ziedēšana aizkavējas. Un ja tas ir, teiksim, līdz 1. jūnijam, ja to pļavu nogada, tad tas ziedēšanas laiks tajā pļavā ir faktiski līdz jūlija beigām. Un tas sakrīt ar to, ka tādā pļavā var vēl grieze izligzdot. Ja, un tas nozīmē to, ka nu, viss tas trakākais tas, ka pļavas nopļauj reizē. Un tad šie kukainīši, bites, tai skaitā tauriņi, ja, viņi kopā tiem ziediem arī patiesībā tiek iznīcināti. Jo rotējušās pļaumašīnas, faktiski, tā kā, tas, kas nonāk zem tā pārsega, ja, tas viss tiek patiesībā pakļauts iznīcībai. Un tā ir milzīga dabas noplicināšana. Tikpat satraukts Guntars Dolmanis ir arī par mežu izciršanu, kas līdztekus skābekļa ražošanai ir arī nozīmīgi bioloģiskās daudzveidības un ūdens resursu veidotāji. To, ka mežu nocer, to tikai izjūt tas, kas ka mājas tur. Un mēs šitajā situācijā, ja, lai to koku rindu, kas būtībā ir saglabājusies, kas vēl, viņa ir augusi, nu, būtībā 100 gadus, bet viņa vēl, tie tā prieda var augt vēl varbūt 200 gadus. Un teiksim, ja mēs tagad viņu nocirstu, tur būtu liels izcirtums, tur nāk iekšā vēja. Un visādas nelaimes ar to sāktos. Tur ir retaine, ja? Un tur savukārt ir šī meža, ja? Otrā pusē ir lielais gaujas palieņu pļavas, un būtībā nemeža josla tur ir 3 km liela, kur nav meža vairs, ja? Tur jā, mežs kāds ir bijis, tas jau tagad ir nocirsts, ja? Un ja šajā te joslā izcert kaut vienu caurumu, ja? Tas nozīmē, ka vējiem momentā, kur ieskrieties ir, ja? Tā kā šeit ir ļoti trausla palikusi tā sistēma, kas ļoti saudzējama. Vistais ir kaļcirti, vai ne? Un tāda kaļcirte uzkars saulē. Un pāri krusas mākonis, augstais gaiss, un veidojas tāds kā reaktīvā dzinēja vilkme tāda. Un viņi dzen to mākonu uz priekšu, viņi paņem no tām uzkrašušām vietām to enerģiju un iet uz priekšu. Un vēl tas ir tā, teiksim, ja piemēram mežu cert izlases veidā, tad nav tādas konkrētas robežas un nav faktiski, kur šai vētrai ieķerties, jo izlīdzinās temperatūras koku stāvā, ja viņš ir pakāpenisks. Ja, ja viņš ir tagad, teiksim, uzkarsis izcirtums, tad iznāk tā, ka tas vētras trieciens spēks ir tieši koku vainiega augstumā un tur paņem tā kā, teiksim, kā nošauti tie koki visi paliek. Mēs no tā esam no šādas visādas ciršanas tik ļoti cietuši, es varu pateikt šitā māja koku. Ja? Viņa, nu, pasūties, iespaidīgā eka, ja? Mūsu 2010. gada 8. augustā no mūsu 40 hektāru meža platības nonesa tādu koku vairumu, mēs pareiķinājam 28 tādas mājas varētu uzbūvēt. Saprotat kā? Bet tas tika iznīcinās. Mēs tas ir dramatiski zaudējumi, un par to neviens patreiz atbildību nenes. Ja? Bet runā par ilgspējīgu saimniekošanu. Ilgspējīga saimniekošana jau ir tā kā senči to darīja, necirta kaļcirtes, un katru koku paņēma, ja viņam vajadzēja īpašām lietām, tad viņš paņēma un saudzēja. Un es pat zinu, ka senči brauca uz valstsmežu malku, veda no valstsmeža un žagarus dedzināja plītī. Tāpēc, ka viņi uzskatīja, ka mežs ir svētums. Redzat šeit, ja? Ir tās lielās priedes, kas ir. Zināt, interesanti, man šitajā tie blakus priedē melnā dzilne šogad izveda bērns. Kalvāns Aigars ornitologs atbrauc un apgriznoja. Jā, piemēram, nebūtu to pārējo lielo koku, viņa nekad neligzdo šeit pie mājas. Viņa ligzdo klusos, tālos mežos, kur parasti lielo koku pietiek. Un tāpēc ir svarīgi arī šiem lieliem kokiem šeit būt. Tā dabas daudzveidība to novērt. Arī zinātnieki Latvijā ir norādījuši uz nepieciešamību klimatu pārmaiņu kontekstā izvairīties no mežu izciršanas apjoma pieauguma, jo sevišķi kaļcirtēm. Katrs šāds neapdomīgs saimniekošanas gadījums ieliek savu ārtavu kopējā globālās sasilšanas procesā un likumsakarīgi, ka klimats mainās. 78. Gadā bija uz sniega zosanos mīnus 49 grādi, gaisā bija mīnus 43. Tā bija Republikas Latvijas zemākā temperatūra, ja? Un vēl ir bijušas arī citas ziemas augstas, teicu, ja, kad ir manā mūžā pirmos 25 gados 4 reiz ābres izsala. Tagad pēdējos, nu,
vairāk kā 30 gados jau ābeles nav izsaušas. No 78. Gada pēc tam vēl viena augsta ziema, bija vairāk nav bijis tāda augsta ziema. Klimats ir kļuvis ļoti mainīgs. Un neko nevar prognozēt tā kaut kā, un kad pārsteigumi aizvien. Ja? Mēs jau latvieši vienmēr priecājamies pa vasturu īstenībā. Un es pateikšu, ja, kad nu, nezinu, gribam vienmēr, ka tā vasara garāk pastiepjas. Un te sevišķi piebalgā, jo tā kā drusciņi vēsāks, un tad mēs tā kā sapņojam, ka būtu tā kā varbūt labāk būtu, ka siltāk. Bet otrs ir tas, ka nu, te 4 gadu laika, tas ir vienkārši jānovērtē. Un es atceros tajā milzīgi garajā ziemā, kas bija te gandrīz vairāk kā 6 mēnešus, tā kā bija tā, tas uznāca tā gā ziema, kas bija 12. Gadā, ja? Tad uznāca, teica, nu būs bada gads, nu jau vairs nekas neizaugs, un uznāca tāda vasara, ja, ka faktiski viņi līdz jāņiem jau bija noķerts viss nokavēties. Ja. Un parasti tā, ja ir nikna ziema, tad arī vasara ir karsta, un mēs tad gribam arī kādreiz, lai te vasarā būtu tā temperatūra, tāda ziema, ziema jau arī vajadzīga, tā jau nav, ziema ir vajadzīga. Un tad ir tā, ka 4 gada laika, tad arī viss dabā funkcionē.